No 1. maija Latvijā ir pilnībā atvērts dabas gāzes tirgus mājsaimniecībā. Tas nozīmē, ka gāze vairs nav jāiegādājas no viena konkrēta tirgotāja. To šobrīd piedāvā vairāki komersanti. Mums šī te dabas gāzes tirgus liberalizācijas pēdējā fāze ir iekritusi diezgan izdevīgā mirklī, proti tad, kad globālajā tirgu dabas gāzes cenas būtiski stabilizējās un samazinājās. Visi komersanti lietotājiem piedāvā vairāku veidu produktus – fiksētas cenas. Proti dabasgāzes cena ir nemainīga uz ilgāku laika periodu, pat uz vairākiem gadiem. Mainīgā, ja biržas cena, līdzīgi kā ar elektrību, tā mainās atbilstoši cenai dabasgāzes biržā un universālais pakalpojums. Tirgotājs saglabā dabasgāzes cenu nemainīgu 6 mēnešus. Šobrīd tie lietotāji, kas maijā tirgumu atvaroties nav pārslēguši līgumus, ir palikuši pie Latvijas gāzes un saņem gāzi atbilstoši universālā pakalpojuma piedāvājumam un tam atbilstošajam cenas aprēķinam. Eksperti skaidro, tā kā gāzes cenas vasarā ir kritušās, tieši šobrīd šis universālā pakalpojuma piedāvājums var izrādīties dārgāks par citiem. Tie, kas neko nedara un kuri tērē daudz, šobrīd ir ar risku, ka viņi varbūt pārmaksā pret to, kas ir tirgū pieejams, ja noslēdz jaunu līgumu. Eksperti aicina mājsaimniecībām izvērtēt, kurš no tarifu veidiem tām ir vispiemērotākais un izdevīgākais. Apskatīties mājas lapas, kā izskatās piedāvājums, apskatīties savu pēdējo rēķinu, kāda ir tā cena, ko maksā šobrīd. Ir arī visiem tirgotājiem kalkulators, kur var ierakstīt savu patēriņu un novērtēt, kā izskatītos, ja jau iepriekšējo mēnesi būtu maksāts pēc jaunā piedāvājuma, kas ir vienam vai otram tirgotājam. Īpaši būtiski tas ir tiem, kas gāzi izmanto kā apkuri, kādam varbūt ir svarīgs konkrēts un vienāds maksājums visa gada garumā vairāk uz gadus uz priekšu, lai var plānot savus izdevumus ilgtermiņā, kādam atkal izdevīgāks ir biržas tarifs, jo mājās ir iespējams izmantot vairākus apkurs veidus, kad gāze dārgāk, tad piemēram, kurina ar malku vai siltumsūkni. Vai gāzes cena nākotnē varētu palikt lētāka, šādu prognozi neviens neņems izteikt. Šobrīd tā cena tiešām ir nokritusies jau līdz tādam iepriekšējā 10 gadā diezgan raksturīgam, normālam līmenim, kad mums nebija tādu izteiktu satricinājumu vai laika apstākļu anomāliju vai kara ietekmes, tātad būtībā līdz pirmskara līmenim. Līdz jūnijam līgumus pārslēguši vien 14 tūkstoši iedzīvotāju. Ņemot vērā, ka gāze kā apkuri izmanto aptuveni 60 tūkstošu mājsaimniecību, šis cipars nav liels. Eksperts stāsta, ka mainot produktu, iespējams ietaupīt pat 20% no gāzes cenas. Uzsākot apkuru sezonu, tagad tiešām būtu ļoti izdevīgs mirklis, ko arī gribētu aicināt lietotājs izvērtēt, tiešām paskatīties un pameklēt šos te izdevīgākos piedāvājumus un tiešām domājot tieši par savām varbūt personīgajām prioritātēm, vai tā būtu zemāka cena, vai arī tieši pieņemsim ilgāka termiņa līgums. Savukārt mājsaimniecībām, kas gāzes pieslēgumu izmanto tikai ēdienu pagatavošanai, mainot tarifu veidu vai tirgotāju, ietaupījums varētu būt samērā niecīgs. Šeit eksperti iesaka izvēlēties tirgotāju pēc citiem kritērijiem, cik ērti ir apmaksāt rēķinus, iesniegt skaitītāju rādījumus, varbūt ir vienkāršāk, ja ir tikai viens rēķins par elektrību un gāzi, varbūt kādam svarīgākais šķiet, kam un kā tiek tērēta uzņēmuma peļņa, un tā tālāk. Ulds Birziņš, Haralds Vecapgars, Latvijas televīzija.